Un šajā brīdī mums studijā pievienojas premjerministrs Māris Kučinskis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vispirms gribējām lūgt jūsu vērtējumu tam, kāpēc jūs, prāt, pēc 13. Saeimas vēlēšanām vēl nav izdevies vienoties par jauno koalīciju valdību? Nu, varbūt nevar atapties no uzvaras, vai daļa liekas ir tādā vēl priekšvēlēšana emocionālā stāvoklī. Protams, ka tas nav nekas labs, un es varbūt ieinteresētu, protams, lai valdību tiktu izveidot ātrāk, ja runā par perspektīvām, tad pagaidām, nu, ļoti grūti kaut ko prognozēt, ka tas noteikti nebūs ātri. Vai izskatās, ka varētu būt tā, ka jums ir jāturpina vadīt šī valdība kā tehniskā valdība? Nē, tas, protams, Latvijas likumdošana nosaka, kamēr vecā valdība strādā līdz brīdim, kamēr tiek apstiprināta jaunā valdība. Bet šobrīd tas ir neizbēgami, ja? Tā varētu būt? Nu, septītajā visticamāk, nu, tad būtu jānotiek brīnumam, ja šobrīd vēl nav koalīcijas aprises, tomēr, nu, vismaz trīs nedēļas paņēma, nu, man vismaz paņēma laiks, kamēr tiek izstrādāt arī deklarācija, rīcības plāns, ko tad vēl valdība darīs, tiek viss iespējamās. Uz visiem jautājumiem atbildēs, tas arī ir tomēr gan svarīgs process, ja, nu, vienkārši uzstutēšanas pēc. Tā ir kādreiz bijis, droši vien. Bet. Kas ir tas sāpīgākais, kas izriet attiecīgi no tā, ka sarunas ir tik ilgas, ka jaunā valdība netiek laikā izveidota? Nu, nekas jau tā nav. Jau, kā jau es teicu, likumdošana ir paredzējusi, ka valsts nu, nepaliek bez vadības vai ar kaut kādiem satricinājumiem. Protams, budžeta jautājums jau tagad ir redzams, ka pat pie labākās vēlēšanās pat šodien sākot strādāt koalīcijai, kuras nav pie jaunā budžeta, tas jau būtu tocīm redzot janvāra sākums, jo vēl pa vidi ir process, kad ir jāsūta Eiropas komisijai. Bet arī tas nav nekas ne unikāls, ne slikts. Valsts strādā ar 1/12 daļu, speciāli droši vien decembra beigās, tad jāvienojas par likumu, kurā ar atsevišķu likumu tiek pievilktas tās pozīcijas, nu, kā skolotāja algas paceltās vai vēl dažas kategorijas, kurām janvārī tad būtu samazinājums. Tādas nelielas kosmētiskas izmaiņas, lai varētu funkcionēt arī tālāk, jo ir jau valsts, kur arī gadu tais valdības, protams, bet Tas vienkārši nozīmē to, ka nu, visi tie solījumi, kas tajā budžeta projektā bija un tika solīts no 19. Gada janvāra, vienkārši no 19. Gada 1. Janvāra nestāsies spēkā. Es tā tomēr varētu mazliet atļauties pateikt, tad vai nu ar vai bez budžeta, bet tie nereālie solījumi, kas bija, viņi tāpat nav izpildām. Bet tad mēs pareizi saprotam, ka budžetu šobrīd pieņemt līdz gada beigām ir nereāli? Nevar paspēt. Nu, es nezinu, diennakts režīmas, bet pēc tā finanšu ministrijas grafika, kā vajadzētu strādāt, tad pie viņa jau būtu vakar jāķeras klāt. Jo tad jau valdībā ir aprises un pēc vēlēšanām jau zināms tādu nu, neformālu jau jaunie potenciālie nu, līderi jau ķeras pie darba, jo, protams, ka ierēdniecība savu darbu dara un ir izdarījusi, bet tālāk jau nāk politiķi jautājums, kur kādas prioritātes salikt. Bet tad mazliet plašāk, skatoties uz jūsu skaidrojumu, kas notiek tālāk, tad tās bažas bija tādas, ka mediķiem nav solītais algu pieaugums un citām valsts pārvaldes profesijām, tad kā tas tālāk notiek? Viņiem šis pieaugums tiks ar papildu likumu nodrošināts? Ne jau jauns pieaugums, bet tas, kas paredzēts bija jūsu valdības, kas bija valdībā, tas viss iet uz priekšu un nevienam nedraud nekādi samazinājumi. Tas ir īsais tās. Bet viss tas, kas iepriekš ir ielikts, tas būs pieaugums, protams. Tas būs. Ar papildu likumu? Jā, tāds neliels papildus likums vajadzīgs, kur norāda tās pozīcijas, kur vajag vairāk nekā 1/12 daļu. Skaidrs. Turpināt runāt par tātad jaunās valdības veidošanu, protams, nu, kā mēs sakām, nav pat koalīcijas aprišu, bet nu, tas viens, kas ir izskanējis un par ko noteikti jāpajautā, ka tiek pieļautā iespēja, ka vismaz viena no partijām jaunajām uzstājas to, lai ZZS nebūtu jaunajā koalīcijā. Kā jūs paši uz to skatāties, vai jūs esat gatavi, vai jūs pieļaujat iespēju strādāt opozīcijā? Nu, politiķiem vienmēr jābūt gataviem būt vai pozīcijā vai opozīcijā, tāpēc jau pasaka jāvārdu politikai, lai rēķinātos ar dažādām situācijām. Es domāju, ka tas sastāvs, kāds ir ievēlēts
parlamentā, kur ir visi mūsu ministri un arī pārējo deputātu kapacitāti pieredze dod ļoti liels iespējas, ka dosim tāpat labu pienesumu norādot uz... Arī opozīcijā ir savs darbs un es vienmēr esmu devis priekšroku konstruktīvām darbām, nevis tukšai tādai runāšanai. Vēl par jūsu vadītās valdības darbiem. Šodien valdība lems par aptuveni 10 miljonu eiro pārdalu. Tā ir nauda, kas bija paredzēta dažādiem mērķiem. Citur, bet nav iztērēta. Vairākas ministrijas rosina to piešķirt tātad sporta organizācijām, valsts sociālās aprūpes centru, remontdarbiem, darbinieku prēmijām, Ventspils mūzikas skolai, baznīcām. Vai šobrīd, nu, teiksim, tāds vienkāršā skatītāja jautājums droši vien, vai to naudu vienkārši nevar paredzēt nākamgad šiem mēķiem? Nu, piemēram, bija paralimpiešu centru paredzēts veidot, nu, ja nesanāca šobrīd sāk būvniecību, lai nākamgad nav jāiet atkal visam lēmumu pieņemšanas procesam cauri, iezīmējam nākamgad šo naudu un netērēm. Tagad tā nevarēja? Nu, attiecīgi jau arī, kas attiec uz lielākām summām, tad tiek nosaktas arī tās pašas licences, kas tur tiek pieminētas, tiek nosaktas iepriekš nākamajā gadā paredzētās summas, atvieglojot budžetu sastādīšanu jau 19. Gadam. Tas pats arī par Paralimpisko centru tādu vai savādāk iemeslu pēc viņa šogad šo summu neapgūst. Tādā gadījumā izglītības ministrija ņem un atbrīvo 19. Gadā vietu, nomaksājot tajā gadā paredzētos maksājumus, lai pēc tam sastādot budžetu, es ceru arī varētu turpināt šo centru, bet tas jau gan būs valdības jautājums. Nevienā lieku vai papildus naudas summa netiek tērēt, tie ir kā katru gadu parādījušies nu, iespējams plānošanas kļūdu pēc iespējams, tāpēc, ka kaut kas nav noticis summas, kas tiek pārdalīts tur, kur viņām iepriekš pienāktos nu, būtu tāpat. Nu, nesanāca vai stāvēja rindā ārpusē un katrā ziņā mēs arī atgriežam neparedzētajos līdzekļos. Šobrīd ir viena lielāka daļa, lai gadījumā līdz gada beigām arī kas vēl būtu. Arī attiecībā uz sportistiem es gribu teikt, ka tie solījumi, kas bija, nav tā kā no tīra gaisa, jūs pateiksiet, mums šogad ziedojumos tik maz ienāca un mēs uz vārdu, jo pašā izglītības ministrijas arī sporta finansējumā, protams, ka gada beigās rodas arī kādas ekonomijas un gadījumā parādās ziedojuma trūkums, ko gan prognozē, ka 4. ceturksnī pieaugas ziedojumi, viņi nāk no valsts kapitāla sabiedrībām. Tāda arī būs līdzekļi, ko kompensēt. Tas tā nenotiek. Bet šodien valdības sēdē, tad tas līdzekļu sadalījums paliks tāds, kā plānots Daugavas sporta stadions, tenisisti, jā. Sporta organizācijas, veselības, valsts sociālās aprūpes centriem un tā tālāk. Jā, mums nav nekas paredzēts šodien mainīt. Bet tie pēdējie grozījumi, ko šī valdība veic. Un noslēgumā šobrīd tiek vērtēts 6 pretendenti valsts ieņēmumu dienestu vadītāju amatam. Oktobra beigās jaunais vadītājs varētu būt zināms, kancelējs vadītājs Citskovs, kas to nesen izteicās. Vai starp pretendentiem redzat ļoti labu dienestu vadītāju? Atbilstošu. Ir tādas labas sajūtas par to? Es zinu, ka ir 3, nevis 6. Nu jau 3. Pēc pēdējās kārtas, ar ko būs sarunas, bet man nav zināms, es neesmu komisijas darbā, tā kā attiecībā uz stiprināšanu vai, nu acīm redzot, komisija pati pateiks, ja lēmums ir vienbalsīgs un komisija redz kādu, tad nu, diezvai vajadzētu ļoti ilgi vilcināties, bet tas arī, protams, atkarīgs, kādu mēs redzam nāk jaunā valdība. Mēs jau nevaram atstāt bez vadības ilgstoši. Tāds spēlākā ir starp tiem trim? Nav zināms? Nav man zināms.